Šodien mātes dienu atzīmē ne tikai Latvijā, bet arī Ukrainā. Tās mammas, kas devušās bēgļu gaitā šodienu, sagaida ar skumjām. Tik daudz uztraukumu par karadarbības pārņemtajā zemē atstātajiem mīļajiem, tik sāpīgi, ka ģimene nevar pulcēties kopā kā katru gadu. Ukrainietes Svetlana Voržbita krievu tanku savā dārzā ieraudzīja okupācijas pirmajā dienā. Tagad viņa radusi pagaidu mājas rankā un darbu skolas virtuvē. Bet mātes dienā īpaši ilgojas pēc savas mammas, kur palika Ukrainā, un arī savas meitas, kura devusies uz Spāniju. Karš kuplo ģimeni izmētājas pa trim valstīm, un Svetlana nezina, kad atkal izdosies mātes dienu svinēt tā, kā bija ierasts. Pasmaidi. Lūdzu, paldies. Pirms kara liela uzņēmuma ekonomiste Harkivā, tagad pamatskolas pavāra palīdz rankā. Svetlanai Voržbitai te klājas labi, bet sirds lūst par kara saraustīto ģimeni. Šī ir viņu pēdējā kopīgā bilde. 80-gadīgie tētis un mamma, viņa ar māsu, abu vīri, bērni un bērnu bērni. Ģimene visus svētkus svinēja kopā. Mierīgā dzīve ciematā, 4 kilometrus no robežas, viņiem pārtrūka kara pirmajās stundās. Pirmos sprādzienus mēs izdzirdējām 5 no rīta, bet 8 mūsu dārzā jau bija tanki, krievu tanki. Kad beidzās gāze, gatavoju uz ugunskura. Kad uzlidojumi bija pārāk bieži, pārvācās uz pagrabu. Mēs dzīvojām privātmājā un, protams, ka mums pagrabā bija kaut kādi krājumi. Bet maize nebija maizes. Kā pabarot bērns un mazbērns, tās šausmas un panika, ka bērni paliks bez maizes, nav izstāstāmas. Pirmajai uz Spāniju izdevās izbraukt vecākajai meitai ar ģimeni. Viņa ar vīru, kuras ir dizoperēja 2 dienas pirms kara sākuma, rada patvērumu rankā. Svetlans jaunākā meita ir invalīde. Viņa ir angļu valodas skolotāja un arī viņai izdevies atbraukt uz Latviju. Un nu, mazākais bērns iet dārziņā, bet 6-gadniece pirmajā klasē. Un Svetlana, kura strādā skolas virtuvē, tagad baro arī savu mazmeitiņu. Lūdzu! Pati šeit kopmītnēs es cenšos mazmētām sofai un zlatiņai kādu gardumiņu pagatavot. Katrai sava galma, bet es cenšos palutināt. Sieviete ar augstāko izglītību mazgā traukus un ir bezgala priecīga, ka viņai ir darbs un ka vismaz daļa ģimenes ir drošībā. Latvija ir tik līdzīga mūsu zemei un jūsu cilvēki, mūsu cilvēkiem tikpat atsaucīgi, izdarīgi. Es teiktu, ka mums visiem bijusi viena māte. Es esmu tik pateicīga šim kolektīvam. Mēs esam kā viena ģimene. Ukrainā svin mātes dienu, un Svetlanas kuklā ģimene to vienmēr atzīmēja pie viņas mammas. Tā kā mani vecāki ir dzīvi, mēs vienmēr gājām ciemos pie manas mammas. Mana māsa, es ar vīru, mūsu bērni un mazbērni. Mēs gājām pie pašas vecākās ģimenes mammas un apsveicām viņu šajos svētkos. Un draudzīgi visi kopā atzīmējām. Bija varbūt mazliet pašauri, bet tie smiekli, bērnu spiedzieni. Jā, ir skaļi, bet ir tik labi, kad tas viss ir. Tagad ir bezgala skumji. To tu saproti tikai tad, kad tev to atņem. Lai ir skaļi, lai ir izmētātas rotaļlietas un mantas, lai bērni apgriež visu māju riņķi apkārt. Tā jau ir tā dzīves jēga. Ja pēc mums paliek bērni un mazbērni, tas ir pats svarīgākais. Tad mēs neesam nodzīvojuši velti šo dzīvi. Tieši pretī skolai un kopmītnēm ir stārķa līgsta. Svetlana saka, ka katru dienu uz to skatās ar prieku un skumjām. Priecājas, ka šī līgsta ir pilna, un pie sevis domā, vai reiz atkal izdosies savā ģimenes līgstā sapulcēt visus savējos. Aiki Insalovs, Peršovic, Latvijas televīzija.